Re, viss ēters ir te! Šodien valdība plāno uzklausīt veselības ministrijas ziņojumu, kāda ir Latvijas slimnīca noslodze ar Covid pacientiem. Ministrija arī uzskata, ka atteikties no ierobežojumiem varēs tikai tad, kad būs pārvarēts omikrona pīķis. Tomēr jau vakar koalīcija nospriedusi, ka februāra laikā ir jālemj par stratēģiju izejai no pandēmijas laikā noteiktajiem ierobežojumiem. Vienlaikus Saeimas opozīcija mudinājusi tuvāko nedēļu laikā vienoties par vakcinācijas certifikāta termiņa atcelšanu. Uz interviju šorīt esam aicinājuši opozīcijas pārstāvi, deputātu no Zaļo un Zemnieku savienības Viktoru Valaini. Labrīt. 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 Ārkārtas situācijas spēkā vēl šo mēnesi, kas nu pat sākas, ir pirmais datums līdz 28. Līdz februāra beigām. Kādus jūs redzat tos tālākos lēmumus, kādiem būtu jāseko attiecībā uz pandēmijas laika regulējumu? Cik šobrīd vispār varam spriest par to? Nu, es domāju, mēs šobrīd diezgan skaidri jau varam spriest. Mēs jau Zaļo Zemnieku savienību jau 11. Janvārī norādījām uz to, kad esošā kārtība pēc būtības sevi ir izsmēlusi un principā rada maldīgu priekšstatu par šiem zaļiem režīmiem, ko mēs redzam arī saslimstības rādītāju pieaugumā šobrīd. Un diskusijas par stratēģijām bija jāsāk jau janvāra sākumā, un šodien tad bija jāpieņem jau lēmumi par to, kurā brīdī mēs šo te kārtību, kas ir šobrīd, pārtrauksim līdzīgi, kā to izdarījuši ir mūsu kaimiņi, šobrīd jau dara šonadēļ Lietuvā un Igaunijā. Un tās situācijas, es atļaušos teikt, ir stipri līdzīgas, ar nelielām nobīdēm, bet tomēr viņas ir salīdzināmas. Un uz to arī norāda virkni uzņēmēju organizācijas, ar kurām mēs tiekamies ikdienā, kuras arī cenšas runāt ar valdību, bet diemžēl netiek saklausītas. Tad pamatā ekonomiskie motivācijas ir ne tikai ekonomiskie, bet arī epidemioloģiskie. Jau šobrīd parādās tas, ka arī šie epidemioloģiskie parāda rezultāts to, kad no šī jaunā vīrusa paveida, kopš viņš kļuvis jau pa dominējošo, slimnīcas noslodze būtiski nepieaug. Ir citi izaicinājumi šobrīd slimnīcās, kas ir radušies, tas ir ar personālu, ka personāls ir inficējies un jādomā, kādā veidā risināt šos jautājumus un kādā veidā palīdzēt slimnīcām nu, kaut kādu iespējumu potenciālu pīķi to brīdi pārvarēt. Jā, bet, no, ne tikai slimnīcas personāls, protams, inficējas uzņēmēji atzīst, ir uzņēmumi, kur pat trešdaļa pacients atvainojas darbinieku šobrīd nav darbā uz slimības lapām, tāpēc, ka ir saslimuši, apgrūtināta uzņēmuma darbība līdz ar to. Un tieši tāpēc arī epidemiologi patiesībā saka, ka tomēr pagaidām vēl mazliet nesteidzamies, vēl atstājam, lai varētu to pīķi pārlaust. Un tiešām arī vakar, piemēram, ziņas par hospitalizētajiem pacientiem, tas skaits ir diezgan ievērojams. Viennozīmīgi, jā, bet mēs nevaram ignorēt arī to situāciju, kas notiek mums apkārt Baltijas valstīs. Mēs nevaram arī sevi izslēgt no pārējās Eiropas, kas šobrīd viens pēc otras valsts pieņem šos lēmumus. Ka tie apstākļi arī valsts no valstī ir atšķirīgi. Piemēram, Dānijā, kur tagad laiž vaļā, tur ir ļoti augstas senioru vakcinācija atšķirībā no mums Latvijas. Ir ne? Mums arī neizdarītais mājasdarbs un attiecībā uz senioru vakcināciju. Tas ir jāturpina, bet Igaunijas un Lietuvas griezumā gan es atļaušos teikt, ka mēs varam kaut kādā mērā salīdzināt, un tās nobīdes nav tik lielas, lai Igaunija, Lietuva jau šonadēļ iet uz valdībām un parlamentiem pieņem šos lēmumus. Kaut gan mūsu valdība šobrīd tikai sāk domāt par stratēģijām. Tad jūs uzreiz redzējums, kuri tie soļi būtu, kas būtu pirmie jāspēr un ar kuriem varētu varbūt tā uzreiz nesteigties, ja mēs runājam par izeju no stratēģiju izejai no pandēmijas ierobežojumiem? Nu, pirmā kārtā mums jābūt šiem te ierobežojumiem, jābūt ir tādiem, lai viņus cilvēkiem var paskaidrot, kāpēc tādi ir. Un viņiem jābūt ir kaut kādā veidā salīdzināmiem arī Baltijas valsts līmenī. Nevar būt tā, ka ir būtiskas atšķirības, kas automātiski ietekmē gan uzņēmēju darbības vidus, ko norāda principā visas tās uzņēmēju organizācijas, kas šobrīd notiekās Latvijas iedzīvotāju turismus uz Igauniju, Lietuvu, sporta, izglītības ziņā, izklaides ziņā. Un tie apstākļi pēc būtības nav jau viņi stipri atšķirīgi, bet cilvēki vienkārši to dara. Un tas arī parādās ekonomiski skaitļos šobrīd, un tas, manuprāt, ir ļoti slikti. Daudziem tuvojas tas termiņš, kad vakcinācijas certifikāta un derīguma termiņš beigsies, to var pagarināt, veicot balstu vakcināciju. Nu, daudz gan domā, varbūt, ka tad atcels pavisam, vai kā jūs partijas biedrs Edgars Tavars arī izsakās par to, ka
viņa skatījumā būtu laiks jau likvidēt šo te zaļo un sarkano režīmu, vai tas ir visas partijas tāda nostāja? Vai apvienības vai kā to redz? Jā, mēs par šiem jautājumiem diskutējam un, protams, šis pie šī jaunās situācijas arī mūsu ieskatā tiekoties arī ar dažādiem ekspertiem, mēs redzam, ka šī sertifikāta loma, nu, viņai zūd šī aktualitāte šobrīd. Un, protams, viņš paliks spēkā tiem iedzīvotājiem, kas vēlēsies kaut kur ceļot Eiropas Savienības ietvarā vai kaut kur ārpus. Bet šeit iekšēji tā loma samazināsies šim sertifikātam. Un es domāju, ka mums būtu jādomā citi motivācijas instrumenti, piemēram, atbalstot papildus ģimenes ārstus, lai tie vairāk strādā ar tieši ar mērķu grupām, kurām šī vakcinācija ir vitāli svarīga. Kur, piemēram, seņori, piemēram, tiem, kuriem ir kaut kāds blakus slimības, pa ko eksperti jau virknē norādījuši. Un tur varbūt būtu jāliek lielāks fokus nekā ar šiem te pātagas instrumentiem jāmēģina cilvēku piespiest. Mēs redzam, ka tas līdz galam nav nostrādājis un cerē, ka tas tagad pēkšņi iegūs kaut kādu jaunu pavērsiju. Un es domāju, būtu maldīgi un drīzāk jādomā un jāstrādā ar tādiem efektīviem instrumentiem un ģimenes ārsts. Viennozīmīgi ir tas, kuram cilvēks visvairāk uzticās nekā tiem 20 eiro, ko viņam piedāvā. Tik milzīga pārslodze, īpaši šobrīd pie tā Omikrona lielā uzliesmojuma, ka vēl vairāk vakcinēt, piemēram, vai aprunāties ar saviem pacientiem, vēl vairāk tam laiku veltīt fiziski Mēs runājam ar ģimenes ārstiem, un ģimenes ārsti jau vairāk kā gadu lūdz valdībai nodrošināt papildus cilvēku. Un mēs to esam prasījuši budžeta debatēs, mēs to esam prasījuši visu šo brīdi no paša šī te vīrusa sākuma. Mēs to esam norādījuši, ka ģimenes ārstiem vajag papildus cilvēku šajās praksēs, kas, diemžēl, nav saklausīts. Un viss fokuss ir bijis uz pilnīgi citām aktivitātēm. Bet nu, tie galvenie veselības sistēmas pamati ir nesaklausīti. Visi runā, ka viņi ir forši un rekā viņiem grūti iet, bet viņiem jāsniedz arī palīdzīga roka. Būtisks jautājums – energoresursu cenas, elektrība, gāze, būtiski augstas izmaksas. Nesen arī pat šorīt runājam ar lauksaimnieku organizāciju pārstāvi, kas arī daudz uzņēmumus ietekmē, bet šobām ražošanu iespēju gūt peļņu pēc tam attiecīgi cenu kāpumu dēļ. Kā ir ar tiem mehānismiem, kas ir nolēmti? Jau pašlaik Latvijā atbalstam. Cik tie, jūsuprāt, ir trāpīgi, lai ikviena iedzīvotāja grupa tos arī varētu saņemt? Kā zinām, diezgan plaši tomēr gan no IK sadales tarifi, mājsaimniecību atbalsts noteikts, mājokļu pabalsts un tā. Jā, redziet, tie atbalsti ir dalāmi divās daļās. Viens ir siltumam, kur šos ekstrēmos pieaugumus ierobežo šo te pieaugumu, un elektrībai, kas ir OIK sadales tīkls. Protams, tas skar visas grupas, bet mūsu ieskatā tas nav pietiekams atbalsts, un iedzīvotāji redzēs saņemot šos te jaunos rēķinus, tad varēs vērtēt, tas ir vai nav pietiekoši atbalsts to, ko viņš šobrīd saņem. Ir ļoti daudz iedzīvotāju grupas, lielas grupas, kas ir tajās vecuma kategorijās, kas netrāp nevienam šim te finansiālajam atbalstam. Un es domāju, šiem cilvēkiem šis elektrības rēķina pieaugums tāpat būs milzīgs sloks. Tādēļ mēs, Zaļo zemnieku savienība, joprojām uzskatām to, ka ir jāierobežo elektrības cenu pieaugums, tā kā tas ir izdarīts Igaunijā. Mēs ar enerģētikas ekspertiem sagatavojam piedāvājumu un vēl joprojām uz to uzstājam un turpinam to piedāvāt valdībai lemšanai, nosakot elektrības cenu griestus. Līdzīgi kā valdība šobrīd noteica siltuma cenu griestus, tāpat nosakam arī vidējo mediānu elektrības cenu griestam un to, kas ir vis šīs te cenas, valdība kompensē visiem Latvijas iedzīvotājiem. Cik tas izmaksātu no valsts budžeta? Mēs dažādi modelējām un tie varētu, tas, protams, atkarīgs no elektrības cenas biržā tajā brīdī, jo tā viņa ir pastāvīgi mainīga, bet tas varētu būt no 30 līdz 50 miljoniem eiro ik mēnesi. Bet šajā brīdī, redzot šo te valdības kopējo paketu pa 250 miljoniem, mēs uzskatām, ka šāds atbalsts iedzīvotājiem būtu vajadzīgs šajā brīdī. Tad jūs neredzat problēmu vēl papildus deficīta audzēšanā? Mēs redzam to, ka būtu jāpārskata esošais pieņemtais budžets un jāpārskata tie lēmumi, ko šobrīd Saeima pieņem. Nu, viens piemērs. Šobrīd šis te restitūcijas jautājums, par ko mēs vakardien Latvijas zemnieku savienības valdē runājām, ka mēs uzskatām, ka šobrīd šis restitūcijas jautājums būtu atliekams un šī nauda būtu jānovirza elektrorēķinu šīs te spriedzes mazināšanai. Un tas ir viens konkrēts avots, kas ir šodien uz galda. Pavisam īsi sarunu noslēdzot ar skatu jau uz to, kas šogad rudenī aktuāls uz Saeimas vēlēšanām, vai Zaļo zemnieku savienība ir
spriedusi līdz galam, ko virzīs premjeramata kandidātam. Jūs, es saprotu, esat Zemnieku savienības virzīts cilvēks, vai būtu gatavs arī visu ZZS pārstāvēt? Jā, Zemnieku savienība man izvirzījusi, un es, protams, pateicos saviem kolēģiem par šo nomināciju, bet diskusijas turpinās, bet tieši šobrīd jau Zaļo Zemnieku savienības ietvarā. Un jāatzīst, šobrīd tas nav pats prioritārākais jautājums mums. Mēs vairāk skatāmies uz tiem jautājumiem, kas mums darba kārtībā ir tiešām šie elektrības. Sijās iet vēlāk. Nu, es domāju, nav īstais brīdis šobrīd dalīt kaut kādus amatus. Tas, bet jums nav pašam šobrīd ambīcijas būt par premjeru? Man varētu visu darīt tā, kā jūs redzat? Premjeras, tas jau ir nu, komandas cilvēks. Es esmu komandas cilvēks, un mēs tomēr strādājam partiju apvienībā vairākas partijas kopā, un mēs novienosimies par to kandidātu, kas vislabāk varēs nešt šīs idejas un šīs diskusijas. Es domāju, šobrīd nav īstais brīdis, kad par tām diskutēt. Tas varbūt īstais brīdis ir domāt par to, kad Saimai darba klātienē atkal atsākt. Jo... Viennozīmīgi. Viennozīmīgi mēs arī esam vērsušies Saimā ar šādiem lēmumu projektiem jau vairāk kārtīgi, jo mēs paši varam paskatīties kaut vai jūsu ziņās, jūs raidiet, kāds notiek citās valstīs, mūsu kaimiņos, tomēr mēs redzam parlamenta zāles ar deputātiem. Un deputātu darbs klātienē neapšaubām daudz efektīvāks no ikvienas puses, gan no pozīcijas, gan no opozīcijas. Šobrīd es to drīzāk sauktu kā tādu balsošanas mašīnu, kas šobrīd vienkārši pieņem Saimā lēmumus un nosaukt to par efektīvu parlamentu darbu, es to nevarētu. Es domāju, daudzi likumprojekti un daudz lēmumi būtu arī taiskaitā COVID-19 ietekmē būtu daudz labāk pieņemti gan valdībai, gan saimai, ja opozīcijai būtu bijusi iespēja efektīvāk darboties, ko, diemžēl, var izdarīt tikai klātienē. Nu, ko mēs tiešām gaidām saimas atgriešanos darbā klātienē. Paldies par sarunu šeit. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Viktors Valainis no Zaļo Zemnieku savienības šeit pie mums.